kas ir Latvijas tiesnešu skola? Ir varam runāt par kaut ko tādu? Mums ir īstenībā ļoti laba tiesnešu skola, ja mēs tā arī skatāmies. Mums aug ļoti laba pēcsacība. Mēs strādājam ar jaunajiem, mums katram FIBA tiesnesim ir viens jaunais tiesnes, ar kuru mēs strādājam visu sezonas laikā. Un manuprāt, tas viens ir tas, kad mēs esam centīgi un mēs esam vienmēr bijuši tādā labā fiziskā formā. Mēs ir bijuši vienādi žesti. Un tas ir FIBA, tas ir tas, kas patīk. Un to pat bieži vien saka, reku nāk no Latvijas, ka to pat var pateikt. Tiešām tā? Jā, ir pat tā, kad var pateikt. Kā tu sevi uztur formāciju? Kāds ir tas režīms? Nu, režīms ir tā, kad ir sezonas laikā ir divreiz zāle vai skriešana un vienreiz ir baseins, plus vēl klāt nāk visas spēles. Jā. Tā kā, nu, teiksim, un tad, kad nav sezona, tad tie ir aptuveni 4-5 treniņi nedēļā. Tā kā... Nu, pasaules čempionāts noteikti ir rotē. Ja? Gan pieminēja, ka tas sapnis olimpiskās spēles, bet tagad piedzīvoja, debitēja. Kas paliek atmiņā? Leišu kliedzieni, kāpēc mūs notiesāja? Tas tādu pēcgaršu varbūt iedod tādu neto labāko, bet, teiksim, paliek atmiņā, jo man kā debitantam, šī bija fantastiska pieredze tiesāt ar pasaules labākiem tiesnešiem un tiesāt tiešām turnīru, kur es arī runāju ar savu kolēģi Stīvenu Andersonu, kas tieši šobrīd ir ar muguru, jā, kurš tiesāja fināla spēli. Pat viņš atzina, viņš bija uz Rio olimpiskām spēlēm un viņš stāstīja, ka pat tāda spriedze nebija Rio olimpiskās spēlēs. No ko šī spriedze rodas? No kā tā rodas? Bieži vien tas, kad šīs te komandas atsevišķi iespējams to pasaules čempionātu uztver kaut ko vairāk nekā olimpiādi. Un šis bija šī gada un ne tikai šī gada lielākais basketbola notikums. Un arī spiediens ir uz mums vienotības.